3. aprīlī, apmeklējot Daugavpili oficiālajā vizītē, Latvijas Republikas finanšu ministrs Arvils Ašerādens atzinīgi novērtējis pašvaldības sniegumu Eiropas Savienības fondu līdzfinansēto projektu īstenošanā, izglītības iestāžu tīkla sakārtošanā un uzņēmējdarbības vides attīstībā. Šajā dienā notika arī diskusija ar Latgales pašvaldību vadītājiem un tika apmeklēts viens no pilsētā strādājošiem starptautiskiem uzņēmumiem. Ministra vizīte sākās Daugavpils valstpilsētas pašvaldībā, kur viņam tika sniegts ieskats pilsētas ekonomiskajā profilā, tika runāts par inflācijas un politekonomiskās situācijas ietekmi uz reģionu attīstību. Detalizēti apspriesti Daugavpilī īstenojamie Eiropas Savienības fondu līdzfinansētie projekti, tajā skaitā pašvaldības sabiedriskā transporta attīstības jomā, kā arī pilsētas skolu tīkla darbība un infrastruktūras sakārtošana. Pierobežas pašvaldības, Latgales pašvaldības nevar tikt finansētas pēc atlikuma principa. Šobrīd šajos tiešām nozīmīgos un svarīgos geopolitiskajos apstākļos Latgalei pierobežas pašvaldībām ir nepieciešams lielāks atbalsts, lai cīnīties ar depopulāciju un stiprināt augstāko izglītību. Daugavpilī esam parādījuši, ka pēdējo 3 gadu laikā mēs palielinājām darbņēmēju skaitu mūsu pilsētā. Mums ir vienreizēji projekti, kā piemēram Pulsāra optika, kurš tikai 3 gadu laikā, pateicoties sadarbībai ar pašvaldību, ar Latgales plānošanas reģionu, ir izveidojis vairāk nekā 330 darbas vietas, jaunas darba vietas, kur šobrīd galvenokārt strādā jaunieši, un lielā mērā tas parāda, ka mēs spējam būt efektīvi, radoši, zinoši, lai mūsu pilsētā attīstītos pietiekami intensīvi. Mēs arī izrunājām par jaunu industriālā autoparka būvniecību, kam šobrīd ir piešķirta 18 miljoni eiro jaunu darba vietu radīšanai. Tas nozīmē, ka pašvaldība šobrīd prioritārā kārtībā arī visā Latgalē kļūst par reģionālo centru. Mēs pavaram jaunu attīstības lapusi mūsu pilsētas vēsturē, kad intensīvi, ļoti intensīvi tiek radītas jaunas darba vietas, intensīvi tiek radīta infrastruktūra, lai jauni investori varētu nākt, veidot ražotnes un nodrošināt mūsu cilvēkus ar darbu. Ministrs atzinīgi novērtēja Daugavpilī paveikto un to, kā pilsētā organizēt darbību dažādās jomās arī valstī kopumā sarežģītās finanšu situācijas apstākļos. Skatoties datus par Daugavpili, patīkami konstatējam, ka darbvietu skaits pieaug vidējā darba samaksa, viņa nemaz tā būtiski neatpaliek no pārējās Latvijas, un nāk iekšā uzņēmumi arī. Ja? Un tas, ko mēs redzam, tātad tās ir tādas labas attīstības pazīmes. Un tas, kas mums būtu svarīgi, vienoties saprast, ko piemēram darīt ar industriālajām zonām, tas ir tas modelis, kā tas strādā. Piemēram, Liepāja, 7 industriālās zonas pilnas ar dažādiem uzņēmējiem, investoriem un tā tālāk. Daugavpils Arlānām iet šo te ceļu, pārunājam jauno industriālo parku, ja tas būtu, un, protams, tas, kas priecē, ir arī pakalpojumu sektors, piemēram, IT vai arī dažādi tas, kas tiek ražots ar diezgan lielu pievienoto vērtību. Tā kā skatīsimies, ko mēs varam darīt, vai varētu atbalstīt šīs lietas. Otra lieta, protams, ir izglītība. Ja? Izglītība. Mūsdienās pats svarīgākais ir diezgan labi sakārtot skolu tīkls pilsētā, bet ir vajadzīga jauna infrastruktūra. Nu, tas jau ir tāds finanšu ministrijas jautājums, kādā veidā atrast investīcijas, lai skolu infrastruktūru varētu atbalstīt. Nu, tas, pie kā mēs pašlaik strādājam ministrijā. Vizīte turpinājās Latgales plānošanas reģionā, kur ar Latgales pašvaldību priekšsēdētājiem apsprieda situāciju pierobežā, finanšu izlīdzināšanas mehānisma pilnveides iespējas, dažādus nodokļu politikas jautājumus, sociālo pabalstu izmaksu kā pašvaldību obligāto funkciju un speciālistu darba samaksas pieaugumu, kā arī citus reģionam aktuālos un sasāpējušos jautājumus. Noslēgumā sekoja starptautiskā uzņēma Pulsāra optikas apmeklējums, kur tika runāts par finansiālu atbalstu iespējām strateģisko preču ražotājiem, situāciju starptautiskajā importa tirgū, atbalstu inženieru tehnisko un programmēšanas zinātņu speciālistu sagatavošanai Daugavpilī, kā arī par pilsētas infrastruktūras attīstību speciālistu izmitināšanai. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodeļa.